Šoreiz raidījumā, kur paliek nauda, pārunāsim pedagogu algu reformu un to, vai tā beidzot ir iegājusi finiša taisnē. Skolotāji jau nav vainīgi pie tā, ka tur kāds ir izdomājis, ka tas iepriekšējais ir slikts un tagad viņš ir jāpārtais. Jā, un skolotājs mēģina visādās lietās padarīt par vainīgu. Jā, ir vainīgi pie tā, ka nepareizi bija koeficienti aprēķināti, un tāpēc tiem, kuriem ir vairāk naudas, tiem tagad ir jānoņem, jo viņi pārāk labi dzīvoja. Jā.